Re, viss ēters ir te! Bez lieliem pārsteigumiem šodien Saeimā izskatīts gadskārtējais ārlietu ministra ziņojums par paveikto un iecerēto darbību valsts ārpolitikā. Šo ziņojumu un ārlietu resoru darbu slavē vienotība, taču mērenu kritiku pauš pašreizējie koalīcijas partneri Zaļo un Zemnieku savienība un Nacionālā apvienība. Tikmēr opozīcija ārlietu resoru nesaudzīgi kritizē par savu redzējumu un aktīvas rīcības trūkumu, pat minot līdzību ar dēli, kas piesūkusies laineri. Par šīs dienas norisēm Saeimā ziņo Imants Frederiks Ozols. Laikam vispareizāk būtu teikt, kā ierasts, arī šī gada ārlietu ministra ziņojums galvenokārt runāja par jau paveikto, pavisam nedaudz pieskaroties tam, kas vēl jāpaveic. Uzsvērti šajā gadījumā tika izcelta Drošības un sadarbības organizācija OECD, kas būtībā ir process, kur sunim jau pārkāpts un tikai aste palikusi. Ministrs Rinkevičs uzsvēra, ka Krima ir Ukraina, savukārt sankcijas pret Krieviju ir jāturpina līdz pilnīgai Minskas vienošanās izpildē. Un te gan ir jāpiebilst, ka Krimas atgriešana Ukrainas sastāvā nemaz nav Minskas protokola daļa. Pavisam nedaudz un visai atturīgi runāts par reāliem nākamā laika uzdevumiem. Un, diemžēl ir jāatzīst, situācija Eiropā, kas pavisam nesen šķita esam mierīga, pat miegaina, ir radikāli mainījusies. 2016. Gads no starptautiskās un drošības politikas perspektīvas būs sarežģīts, skaudrs un nemierīgs. Jo te par ikdienu ir kļuvis nebeidzamais krīžu virpulis pasaulē. Gan Eiropas Savienības, gan ikvienas dalībvalsts līderiem būs jāpieliek maksimāli pūliņi, lai rastu adekvātus, savstarpēji pieņemamus un ilgtermiņa risinājumus. Pretējā gadījumā mēs kādu rītu tik tiešām varam pamosties pie drupu kaudzes, ko kādreiz sauc par Eiropas Savienību. Pasaules un Eiropas lielās problēmas šobrīd dominē ziņās, tādēļ nav nekāds pārsteigums, ka netrūka parlamentārieši, kuriem bija vēlmi izteikties. Turklāt vienotība bija komplementāra savam ārlietu ministram un visam ārlietu resoram, kā arī skubināja uz atvērtību bēgļiem un teica, ka risinājums ir vairāk, nevis mazāk Eiropas. Savukārt koalīcijas partneri gan bija kritiskāki. Nacionāla apvienība atskaņoja jau dzirdētus argumentus pret atvērtību bēgļiem, bet ironisku piezīmi veltīja arī Zaļo zemnieku savienība. Mums tomēr būtu gribējies uzklausīt plašāku viedokli par bēgļu problemātiku Eiropā, proti par tās seku pārvarēšanu, par iespējamo Eiropas šķelšanos, par Šengenas zonas vājumu, kas ir ar vienu acīm redzamāka. Un ja pat mūsu ārlietu ministrijā šobrīd kuloāros izskata iespēja, ka ja Šengenas zonā paliek vien vairs tikai 5-6 valstis un Latvija pie tās turpina turēties zobus sakodusi, tad par šo šādā ziņojumā tomēr būtu jārunā. Pagājušajā gadsimtā nebija nevienas Eiropas līmeņa krīzes, kas nebūtu tieši skārušas Latviju. Tās visas vai ātrāk vai vēlāk pie mums atnāk. Nesaudzīgi toties bija opozīcija pārstāvošā Ingūna Sudraba, kas veltīja asu kritiku gan vispārīgajam ārlietu ministrijas ziņojuma saturam, gan arī Lielībai ar to, kas nemaz neesot tās nopelns. Bet kā veids ar analīzi, kad runājam par Baltijas valsts sadarbību? Vai tiešām piemirst, ka Baltijas valsts nevienojās par kopīgu termināļu būvi, vilka laiku, līdz lietuvieši uzbūvēja paši? Varbūt tomēr prātīgāk būtu paanalizēt, kāpēc tā sanāca un kas jādara, lai turpmāk tā vairs nesanāktu. Lai gan šo ārlietu ministra ikgadējo stāšanos parlamentu priekšā pieņems dēvēt par ārpolitikas debatēm, patiesībā tā ir ministra atskaita par jau padarīto un pavisam piesardzīgi ieskic nākamajiem uzdevumiem. Reālās valsts ārpolitikas pamatnostādnes šodien parlamentārieši sarunātais nemaz tiešā veidā neietekmē. Tomēr vienā ziņā gan ārlietu resoram un parlamentam bija unisons, proti tajā, ka pasaule un Eiropas Savienība stāv lielu izaicinājumu priekšā un trūkst vienprātības par labāko recepti, kā tās risināmas. Imants Frederiks Ozols, Dainis Lācis, Latvijas televīzija.